Vieni to vienkārši pieņem kā faktu, ar kuru jāsadzīvo, otri gatavi tiesāties. Tik dažāda attieksme pret lidmašīnu radīto troksni ir cilvēkiem, kas dzīvo lidostas Rīga tuvumā. Lidosta izveidojas jaunu trokšņu strateģisko karti, dokumentu, kurā apkopot informāciju par gaisa kuģu radīto skaņu ietekmi, un tā liecina, ka pašu trokšņā skarto teritoriju ir izdevies samazināt, tomēr iedzīvotāju skaits, kurus troksnis ietekmē, kļuvis lielāks, jo vienkārši iedzīvotāju blīvums ir pieaudzis. Turpina Artūrs Oļševskis. Lidostas pārstāvji tikās ar iedzīvotājiem Piņķos un Jaunmārupē, lai iepazīstinātu viņus ar jauno trokšņu strateģisko karti, uzklausītu viedokļus un atbildētu uz jautājumiem. Apkārtnes iedzīvotāju domas dalās par to, cik liela un vai vispār lidmašīnu radītais troksnis ir problēma. Jums lidmašīna troksnis traucē? Jā, traucē. Jā, brīžam pat ļoti. Izejot ārā, ka dārzā, piemēram. Mums pāri, tieši mūsu mājām, Jūrmalas gatas galā, es dzīvoju Jūrmalas gatē 150, pāriet lidmašīnu nolaišanās zona. Es esmu arī runājis ar draugiem, kas Kultē dzīvo, un viņi saka, ka viņi pie tās skaņas jau ir pieraduši. Mēs meklēsim sadarbības partnerus starptautiskai tiesvedībai, jo miegs tā nav ekstra. Tas ir pamat vajadzība katram normālam cilvēkam. Savukrāt, mums tas nekādīgi neizdodas, jo lidmašīnas lido pus divos, divos, trijos, pus četros. Ziniet tā, ja tas būtu nakts vidū, bet tas nav nakts vidū. Tāpēc es teiktu, īsti sakot, ka šī apspriežamajā jautājumā man maz traucē. Nevarētu teikt, ka liela problēma, bet nu, lidmašīnas redzam un arī dzirdam katru dienu. Vakarā, naktī dažreiz dzirdam. Bet nu, var sadzīvot. Dienas fonu trokšņu ietekmē lidmašīnu radītā skaņa nav tik izteikta. To vairāk var sajust dienas klusākās daļās – rītos, vakaros, naktīs. Strateģiskā karte iedzīvotājiem dos iespēju izvērtēt īpašumu iegādi, mājas būvniecību un pārcelšanās iespējas. Kopš iepriekšējās kartes izstrādes ir mazinājusies trokšņa ietekmes teritorija. Tomēr iedzīvotāju skaits teritorijā pieaudzis. Konstatētais trokšņa līmenis ir kopumā samazinājies. Tas ir saistīts ar to, ka neskatoties uz to, ka mēs apkalpojam vairāk pasažierus un kravas, mums ir samazinājies gaisa kuģu lidojumu skaits. Un šie gaisa kuģi vienkārši ir lielāki, bet viņi ir pat nedaudz klusāki nekā kopumā tie, kas lidoja 2016. Gadā. Lidostas pārstāvji vēsturiski ir aicinājuši pašvaldības, lai tās neparedzētu apbūvējamās teritorijas tur, kur ir augsts lidmašīnu radītais troksnis. Pirmā trokšņu karte izstrādāta 2011. Gadā, kad jau bija atļauta plaša dzīvojamā fonda apbūve zem lidmašīnu pārvietošanās ceļiem. Rīgas lidosta ir samērā labi novietot. Mēs, protams, neesam tik labi novietot, kā piemēram Stokholmas Arlandas lidosta, bet mēs esam labāk nekā Viļņas un Tallinas. Taču iedzīvotājiem tā mēdz šķist pārāk tuvu pilsētai un dzīvojamajiem masīviem. Artūrs Oļševskis, Kaspars Markus, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.